Re, viss ēters ir te! Gan starptautiskie, gan ekonomiskie izaicinājumi motivējuši Latvijas iedzīvotājus aktīvāk siltināt mājas, uzstādīt saules paneļus un izmantot citus energoefektivitātes risinājumus. Piemēram, interese par saules paneļiem ir pat četrkāršojusies. Savukārt, pašvaldības interesējas arī par ielu apgaismojumu nomaiņu. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Altuma daudz dzīvokļu māju energoefektivitātes programmā pieteikumi tika pieņemti no 2016. Gada līdz 2020. Gada beigām. Daudzi projekti, kas tolaik tika apstiprināti uz laiku, faktiski apstājās. Taču līdz ar karu Ukrainā un straujo energoresursu cenu kāpumu, iedzīvotāju interese atkal uzplauka. Šajā gadā šī vēlme un interese par projekta tomēr realizēšanu ir ievērojami augs. Ja? Piemēram, ja mēs reāli ik mēnesi slēdzām kādus 10 līgumus par projektu realizāciju, tad, piemēram, oktobrī, novembrī mēs katru mēnesi pat 30-40 līgumiem slēdzām, ja daudz dzīvokļu māju renovācijas projektu uzsākšanai. Gada laikā strauji pieauga arī iedzīvotāja interese par saules paneļu uzstādīšanu. Pirms kara Ukrainā Latvijā kopumā bija realizēta ap 2000 šādu projektu. Bet tieši šogad vēl apmēram 8000 projektu, norādīja Vides investīciju fondā. Mēs to uzskatām kā pozitīvu lietu, ja? tad iedzīvotā interese tieši ir laba, nav viņa jaskubina, un arī mēs varam uzteikt iedzīvotājs to, kad viņi cenšas sagatavo kvalitatīvus pieteikumus, lai viņus ar maksimāli ātri apstiprinātu. Savukārt pašvaldības aktīvāk nekā iepriekš interesējas par dzeltenās gaismas ielas lampu nomaiņu pret mūsdienīgāku un energoefektīvāku apgaismojumu. Cena ziema, es domāju, katra pašvaldība domā šobrīd, nu, kā efektivizēties, un tas nav tikai apgaismojums, tas tiešām ir arī rēkas un viss pārējais, nu, sāpe lieta katrā ziņā, izaicinājums arī. Sākot ar šo nedēļu, iespējams pieteikties arī jaunajai Altuma daudz dzīvokļu māju energoefektivitātes uzlabošanas programmai. Tās kopējais finansējums ir vairāk par 57 miljoniem eiro. Šī nauda ir paredzēta, lai renovētu 170 daudz dzīvokļu mājas. Ilja Kozins, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.